2011. gads jau izskanējis, dažreiz uz priecīgākas, dažreiz uz skumīgākas nots. Arī novadam un tā iedzīvotājiem tas ir bijis pietiekami raibs. Noslēgušies celtniecības darbi vairākos objektos, darbā pašvaldībā un tās iestādēs kā jauni ir piesaistīti 9 speciālisti. Modernizēta veselības aprūpe, kā arī daudzi citi notikumi ir aizvadīti pagājušajā gadā. Iepriekšējais gads ir bijis ražens ar pašvaldībā realizētiem projektiem, īpaši celtniecības darbos. Viens no pirmajiem un kā vērienīgākais noslēdzās Eiropas lauksaimniecības fonda lauku attīstībai līdzfinansētais projekts Dagdas Mužas parka estrādes renovācijā. Tā kā tas ir vecs muižas parks, lai tas mazliet sasauktos ar dabu, tāpēc, galvenie balsti, kas balstīs estrādes jumtu, būs mazliet koka formu atgādinās, un tāpēc, tā estrāde varētu varbūt labāk iederēties tieši parkā. Tad mēs viņu mazliet sagriezīsim, lai tiem ciemiņiem, kas nāks uz svētkiem, būtu vairāk vietas, lai viņiem būtu mazliet komfortablāka skatuves daļa, lai viņi varētu arī no kaut kādām aizmugurējām rindām vairāk redzēt. Jau jūlijā novadnieki un viesi iedejoja un iedziedāja jauno estrādi, bet augusta sākumā savu brīvdabas estrādi ar dziesmām pieskandināja arī asūnieši. Pirmkārt, mēs varēsim piesaistīt kolektīvus un viņiem dot iespēju uzstāties uz lielākas skatuves, jo mums tautsnamā ir neliela skatuvīte un, piemēram, 8 pārus mēs tur nekādīgi nevaram izvietot. Un skatītājiem, protams, arī ārā pasākumi labāk patīk. Laikam, lai jauniešiem varētu atpūsties šeit. Un, vai tikai jauniešiem? Jauniešiem izklēdēties. Pasākumus rīkot, visam novada pasākumus un citām vajadzībām, arī dejas brīvā dabā. Pērn tika domāts arī par kultūra vēsturisko objektu sakārtošanu novadā. Pateicoties līdera programmai, Dagdas pilsētā tika rekonstruēta kapliča. Tā ir nomainīts un siltināts jumts, kā arī veikts kosmētiskais remonts. Dagdas kapliča ir vietējās nozīmes kultūra vēsturiskais piemineklis, un tāpēc ir svarīgi saglabāt šo te ēku un, protams, arī attīstīt iedzīvotājiem pakalpojumu. Nebija jauns ņemot vērā, ka tā ir vēsturiska būve, un mūsu uzdevums bija viņu, tā kā sakot, uzfrišināt, lai viņš ir patīkams, jauns un smuks, bet tā pašā laikā saglabāt visas vēsturiskās nianses un vēsturisko izskatu. Tā pašā brīdī arī tomēr nāca klāt gaisa kondicionieris. Modernās tehnoloģijas šeit ieviestas, lai attīstītu un uzlabotu sniegtā pakalpojuma kvalitāti. Bet, lai jauniešiem būtu jauna pulcēšanās vieta, biedrība Mēs Asūnē projekta ietvaros labiekārtoja vēsturisko ciemata parku. Šeit izveidota mīlestības taka, ierīkota lapene un šūpoles. Ja mēs viņu pratīsim pasniegt to pasaku un piesaistīt kā kādu legendu un viss, es domāju, ka viņa būs turista apmeklēta, ka viņa būs kaut kas vairāk daudz. Ne tikai kā tāda, un ka te iegriezīsies gan pagastē iedzīvotāji, gan varbūt ciemiņi, varbūt, kas brauks garām, mēs varētu izvietot kaut kur uz piebraucamā ceļa norādi, ka šeit ir tāda mīlestība taka, un domāju, ka iegriezīsies cilvēki šeit. Tas ir tikai sākums. Jā, un tad, ko jūs esat iecerējuši vēl uzlabošanai šeit? Kas vēl ir paredzēts, kādi plāni? Te ir vēl jākultivē augsne, jāizvāc celmi, kurie vēl ir, jāiesēja zāliens, jāsāk stādīt puķes, košumkrūmus un varbūt kādu koku. Vēl daudzi uzsāktie celtniecības darbi turpināsies šogad, bet stiprinot garīgās vērtības un vēsturisko apziņu, bukmužniekiem un visiem novadniekiem kā dāvanā jūnijā pasniegta grāmata Kurežezers rotājas zils. Kad es sāku apzināt cilvēkus, skolotājus, novadniekus, cilāt savā atmiņā visas tas norises, kas bija 50. 60. gados, tad man vispār radās iespēja rakstīt jau kaut ko plašāk. Grāmatas tapšanas laikā pētīta gan pagasta vēsture, gan iedzīvotāju dzīves gaitas un piesaistīti arī vietējie novadpētnieki. Mums tiešām materiāli ir apkopoti no pašiem izglītības pirmsākumiem ezerniekos, un viss, kas ir saistīts, to es mēģināju atdot Grišānes kundzei.
Ar savu daļradi mūs priecēja arī LNT šova dziedošās ģimenes dalībnieki, kuri nāca no Dagdas, un pēc šova viņi apvienojās un izveidoja savu grupu J-projekts 4 cilvēku sastāvā. Jūlijā viņi prezentēja savu pirmo dziesmu Neprāta ilūzija un tās videoklipu. Ir ierakstīta dziesma, un mēs skatīsimies, kā šo dziesmu uztvers publika. Ja mēs redzēsim, ka atsaucība ir, ka cilvēki grib mūs redzēt, ka grib dzirdēt mūsu dziesmas, protams, mēs turpināsim un darīsim. Parādīt to, ka mēs kaut ko varam šeit Dagdā, jo tā ir maza pilsēta, bet kaut kas ir jādara vienkārši, un tāpēc savam priekam principā varētu būt arī turpinājums šim te visam iesāktajam, jo es domāju, ka neslikti sanāk. Piestrādāsim vēl pacentīsimies, un tad jau varētu arī kaut ko interesantu sataisīt. Gan mūzikas, gan dziesmas teksta autori ir paši grupas dalībnieki, un pašlaik J-projekts aktīvi uzstājas novada koncertos. Bet, lai apzinātu novada tautas tradīcijas un pētītu valodu un izloksnes, pie mums ekspedīcijās bija ieradušies Daugavpils Universitātes 2. kursa un Rēzeknes augstskolas 1. kursa latviešu filoloģijas programmu studenti. Cilvēki ir apraduši ar tradīciju, un mēs varam paļauties, ka mēs arī atradīsim kaut ko. Atradīsim tīsnībā. Priekš mums sanāk atrast, ja tā lieta, kas ir, viņa pastāv, teiksim, mēs vienkārši cenšamies fiksēt tradīciju noteiktā laikā un vietā. To te folkloras materiālu vairāk zina manas paudzes cilvēki, nekā pat jāsaka jau 70 gadnieki, 80 gadnieki, kas liecina, ka, tas tukšais laiks ir beidzies un ka tās tradīcijas viņas ne tikai atdzimst, bet viņas ir lietā liktas. Īstenībā studentiem ir ārkārtīgi interesanti svarīgi, nevis tikai kaut ko izlasīt grāmatās, bet parunāt ar konkrētiem cilvēkiem, redzēt visu to performanci, uzstāšanos. Katram ir savs raksturs, savas kaut kādas attiecības ar studentiem, ko viņi ierauga, ar grupu, ar cilvēkiem. Rēzeknes augstskolas studentu pētījums būs apskatāms CD formātā, kā Ondrupenis raksti, bet Daugavpils Universitātes pētījums būs apskatāms vien pašā universitātē. Aizvadītais gads ir bijis ražens ar jaunu speciālistu piesaisti novada kapacitātes paaugstināšanai. Kā vieni no pirmajiem jau janvārī darbā stājās Eiropas sociālā fonda projekta ietvaros piesaistītais vides inženieris Pēteris Tukišs un būvinženieris. Pirmkārt, pielietot savas darba iemaņas jaunajā amatā, strādāt, īstenot visus projektus, kas ir iecerēti, kaut kādi pilnveidot sevi, apgūt jaunu pieredzi. Jaunu pieredzi apgūtu iepriekšējā pagasta pārvaldes vadītāja vietā stājās arī Aivars Trūlis Konstantinovas pagastā. Šeit tika pieņemts darbā arī jauns un perspektīvs kultūras darba organizators. Ir apzināts, cik ir darba jāpadara, ir iepazītas, ļaužu vēlmes, varbūt, kas ir kultūras jomā darāmas, un, protams, izaicinājumi, kas ir saistīti ar šo nozari. Pēc vakanču atbrīvošanās jauni pārvalžu vadītāji meklēti arī Asūnes un Ķepavas pagastiem, kā arī Šķaunes pagastam. Asūnes un Ķepavas pagastu pārvaldes kopš pērnā septembra vada ilggadējā novada pašvaldības darbiniece Inese Plesņa, bet Šķaunes pārvaldi vada jauna speciālista ar iepriekšējo pieredzi jurista darbā. Ļoti gribētos piesaistīt Eiropas finansējumu un ierīkot apgaismojumu kaut vienai galvenai ielai. Pašlaik notiek dokumentu savākšana, lai varētu pieteikties tam projektam, kā arī nākotnē ļoti cerēsim, ka varēsim pieteikties projektā energoefektivitātes pasākumu uzlabošanai tieši, lai renovētu daudzdzīvokļu mājas. Visi 3 jaunie pārvalžu vadītāji savu pagasta ļaužu dzīves kvalitāti vēlas uzlabot, iespējami daudz piesaistot Eiropas Savienības struktūra fondu līdzekļus. Vēl viens speciālists, kurš nāca sava pensionējušās priekšgājēja vietā, ir zivsaimniecības lietu speciālists. Es apņēmos atgriezt to totālo kontroli virs Dagdas novada esošiem ezeriem, un tas kontroles līmenis būs daudz stingrāks par bijušo kontroles līmenī.
Pēc 11. Saeimas vēlēšanām novada pašvaldībā darbu pārtrauca jau Saeimas deputāts Jurijs Viļums, un novadā darbu uzsāka jauna sabiedrisko attiecību un komunikācijas nodaļas vadītāja. Protams, arī ir svarīgi arī popularizēt mūsu novadu. Tas ir arī ne tikai vietējā līmenī, arī valsts līmenī, sadarbība ar pašvaldībām, citām te tuvākajām, arī tālākajām. Protams, arī starpvalstu līmenī, ar tuvākajām valstīm, kā šeit mums ir pierobežā. Sakop savu sētu un sakopsies novads. Tāds bija pirmoreiz aizvadītajā gadā rīkotā konkursa sakoptākā lauku sēta moto. Tā kā pirmo gadu tas konkurss notiek, varbūt varēja arī daudz vairāk pieteikties, jo arī pa ceļam braucot mēs redzējām arī ļoti smukas mājas un apzaļumotas, sakoptas, bet cerēsim, ka nākošgad pieteiksies vairāk. To sētu saimnieki, kuras jau piedalījās konkursā, zina teikt, ka sakopta sēta ir darbs cauru gadu un ar laiku tas kļūst par dzīvesveidu. Viegli nav. Bet es uzskatu, tas nav tikai darbs, tas ir dzīvesveids, jo savādāk mēs nemākam. Bet tas nav tā kā sloks, kā pienākums. Tas ir patīkami, tas ir jauki. Pērn sakopies un visvairāk uzlabojis savu darbu un sniegto pakalpojumu kvalitāti ir Veselības un sociālo pakalpojumu centrs Dagda. Šeit Eiropas Reģionālās attīstības fonda projektu ietvaros apgūti 200 000 latu. Februāra sākumā centra telpās tika atklāts ultrasonogrāfijas kabinets. Pirmie pacienti nāk uz jaunu kabinetu ultrasonogrāfijas izmeklējumiem. Un tas Dagdas vēsturē notiek pirmo reizi. Tātad šodien pirmie cilvēki tiek izmeklēti ar mūsu mīļo un cienījumu rektori, un Dagdā sāk darboties ultrasonogrāfijas kabinets. Šis, tāpat kā daudzi citi centra uzlabojumi, ir vērsti uz to, lai uzlabotu un pātrinātu pacientu izvesaļošanos, kā arī iekonomēt viņu maciņos papildus latus. Bija grūtības sievietēm, un viņas nevarēja aizbraukt naudas dēļ trūkuma, un citas kādas problēmas, Tagad viss ir kopā uz vietas vienā dienā laikā. Jau septembrī, pateicoties projektam, šeit savas durvis vēra moderns un atremontēts dienas stacionārs. Te izvietots arī procedūru kabinets un ierīkots pacēlējs, ko tikpat labi izmantot varēs arī pansionāta iemītnieki. Protams, ka tā nozīme cilvēkam saprotama laikam vislabāk ir tad, kad viņš apguļas šajā iestādē un gultā, nonāk un sajūt tās rūpes un sajūt to pakalpojuma ērtību un to visu, aparatūru, kas mūsu rīcībā ir, un sajūt to, ka ir mediķi tātad labvēlīgi un telpas ir smukas un saremontētas. Tas, protams, rada cilvēkam pamatnosacījumus, lai iespējami īsākā laika periodā uzlabotu savu veselību. Centrā kopš oktobra konsultē arī ausu, kakla un deguna ārsts, bet neilgi pirms aizvadītā gada noslēguma sev pastāvīgo darba vietu šeit rada ģimenes ārste. Problēmu ir daudz. Pagaidām ir grūti, ir daudz, kas tādi tīri organizatoriski, arī pagaidām tā kā jāpierot, gan pie cilvēki te ir dažādi, mentalitāte savādāka nekā pilsētā. Bet cerams, ka visas problēmas būs atrisinātas. Ir visas problēmas, kas ir risināmas. Bet gada nogale novadā iezīmējās ar jaunu sadarbības līgumu starp Verhņedvinskas rajonu Baltkrievijā un Dagdas novada pašvaldību. Mums ir jāskatās ne tikai uz Eiropas pusi, bet arī uz tuvākajiem kaimiņiem. Tā ir Krievija, arī Baltkrievija. Un Baltkrievijas Republikas Verhņedinskas pilsēta ir pavisam netālu. Я думаю, что культурных связей. Domāju, ka kultūras jomā sadarbība būs tikšanās starp pašdarbības kolektīviem. Domāju, ka aicināsim arī uz kādiem svētkiem. Arī sportā varēsim sadarboties. Veidosim attiecības vairāk sociālā jomā. Ekonomiskos jautājumus attīstīsim jau sadarbības gaitā. Bet pirmajā etapā tā noteikti būs sociālā sadarbība un programmas, vairāk jau kultūras jomā. Es domāju, ka ar to arī sāksim. Вот культурные связи. Вот я думаю, с этого начнем. Tik veiksmīgs ir bijis aizvadītais gads. Šim gadam ir atlikuši vēl daudzi uzsāktie būvniecības darbi un projekti un idejas, kas jārealizē, kā arī jāturpina uzsāktā novada attīstība.